Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi hokeja draugi. William Hill TV piedāvās šodien jau pēc čempionāta sarunu ar Latvijas hokeja izlases galveno treneru Hariju Vītoliņu. Sveiks, Harij, un kopā manim Lotārs Zariņš, kā vienmēr, kurš visu hokeja laiku ir atspoguļojis katru sīkumu, kas noticis ir hokeja laukumos. Nu ko, ir pagājis, pagājis čempionāts, Latvijas izlasē pagājis. Harij, es gribēju divas lietas tev paprasīt. Viena, kā tas, tu pirmo reizi tādā smagā režīmā vadīji šīs spēles, tās septiņas. Ja? Nu, kāds tas sausais atlikums tevi kopējais? No tā visa. Nē, tagad zin, kā, protams, tāds mazliet tāds emocija, tāds tukšums, jā, un gribas atpūsties, bet, jā, pa lielam, ja tā ir tāds, ka tās, tas viss tā ātri paskriet, citiem varbūt tas likās lēni, jā, bet priekš mums tas bija katru dienu kaut kas jādara, tu visu dienu esi aizņemts, sevišķi daudz laika, teiksim, studēt, kas un kā, it kā analīze ir, bet tādī pašā laikā tev jāgatavojās. Jā, tā ir tāds patīkams, teiksim, tāds, ne tukšums, bet tāds mierīgums, jā, kad tu zini, ka tev var atvilkt elpu. Jā. Un tagad tu var sakrāt tās miega stundas, kuras nebija izgulētas pasaules čempionātā? Nē, es ne, tā jau it kā mēs izgulējāmies labi. Jā. Te sliktajās gultās? Te sliktajās gultās, kuras nebija tik garajām? Jā, tā ir tas mazliet, jā. Bet, teiksim, protams, gribējās komfortu lielāku, jā, bet, tad pašā laikā mēs bijām 6 komandas arī pasaules čempionātā, arī pašā viesnīcā, jā, Es vēl nezinu, varbūt tie arī viss bija pretenzijas, mēs jau to presi nelasām, ko viņi raksta, jā, bet, dažiem puišiem bija problēmas, kad es saku, pa šauri, jā, tomēr 90 gultās jau. Vēlis uzreiz jau ziņoja. Jā. Tu uzreiz paziņoja. Jā, visiem ir skaidrs, kas tur ir ar tām gultām. Es gribēju vienu tev jautājumu, ko tu būtu izdarījis savādāk, ja tev iedot vēlreiz viss tas iziet cauri tās septiņas spēles? Ko tu būtu darījis savādāk? Pa lielam, es domāju, ka neko. Protams, niansēs. Piemēram, sekojot visam pasaules čempionātam līdz, tu konstatēji, piemēram, tie paši amerikāņi. Ja? Mēs izgājām, mums bija viena materiāls no vienas spēles, kā viņa Kanādas spēlē. Un Kanāda, Amerika, tas vienāds hokejs, ātris, mobils. Teiksim, tu nedabūji to, varbūt, to mazliet papildus informāciju, kā viņi kurā pozīcijā spēlē, kā viņi spēlē, tā kā, ja viņi spēlē pret tā kā Somi, ja, no aizsardzības viedokļa. Ja, kā viņi izskatās, ka tāda spēlē, kurās brīžos viņi kļūdās, kurā brīdī pareizāk viņiem presingot, kurā atkāpties. Ot, mazliet varbūt tā informācija pietrūk, lai mēs kaut kur varbūt tās varētu kaut ko mazliet vairāk sagatavoties. Ja. Tādī pašā laikā tie paši čehi atbrauc, jā, Pasternākam pirmā spēle, jā, zinot, kāds viņš NHL, bet mēs nezinām, kā viņš izlasē, jā, kurās pozīcijās viņš, ko viņš kādas lēmumus pieņem, jā, teiksim, tā informācija varbūt, un beigās tā izšķirošā bija, jā, kad cilvēks atbrauc vienkārši, redzams bija, klases augstā pa visiem. Jā. Bet var ieskatīt, pa tiem NHL spēlētājiem to pašu Pasternāku, Nīlanderi arī pirms intervijas runājām. Kā jūs piedāvājat tos materiālus izlases spēlētājiem izanalizēt, kur jābūt tuvāk viņiem, lai neļautu to brīvo ledu? Ir tās nianses. Protams, spēlējot 5-5, tu nevar tik konkrēti. Jā. Vairāk balstās tas uz vairāku mazākumu, piemēram, tiem pašiem Zviedriem. Izanalizējot to, mēs teicām, ka visi spēli iet savu Nīlanderu. Mēs zinām, iepriekšējā spēlē Nīlanders tieši iemeta golu Norvēģiem. No tās pašas pozīcijas un viss mēs teicām, zin kā, mēs vārdsargs zināja, ka viņš mēr tojā devītniekā, jā. Mēs it kā visu izskatījām, mēs teicām, vienīgais, ka Nīlanderam nedrīkst laist tur vidū viņu. Viņš jāspiež uz āru, mazliet, lai tas leņķis mazliet sliktāks ir, jā. Sanāca tā, ka mums burtiski uz pusmetru mēs nepaspējām viņu izspiest mazliet uz malu ārā un viņš uzreiz uzmet. Un uzmet arī, saka, tas ir tas fenomens superzvaigznēm, jā. Ka viņš met, jā, it kā mums aizsargs sēdās, pareizi sēdās zem metiem, bet arī izlūst starp kājām, sēžoties uz ceļa, jā, tas ir, tā tas ir, jā, jo nebija tā, kad aizsargs stāvēja priekšā, maisīja vārdsargam, bet reāli viņš neko nebloķēja, jā. Viss bija, bet, es saku, tas ir tās superzvaigznes, ka viņš tomēr,
ieņēmuši laikam galvā, ka no turienes jāmet, un viņš met, un viņš zina, ka viņš met, un tas metiens aiziet, jo pierasts bija, ka vienmēr met tojā devītniekā. Šeit viņš met aizsargam praktiski virsū, jā, un viņi iziet cauri. Tas ir viens gols tikai, ja nemaz un izšķirošanās. Nu jā, tā kā es saku, nu, tas tā ir. Tas vienkārši liecina vēlreiz to uz tā pamata, kad skatoties uz tām zvaigznēm, ja, kāpēc viņas ir zvaigznes. Es biju pa Vārtsvaru līniju parunāties. Tas tomēr tur diezgan liela intriga. Mēs tā kā visi šeit sēdējām un domājām, nu tu un ir Elis, viss kārtībā. Beigās labākais vārtsargs ir Arturs Šilovs. Es brīnos, ka viņam neiedod trīs labāko spēlētāju nu, visu čempionātu, jo viņš tiešām, nu, manuprāt, parādīja to, ko neviens negaidīja. Nu, tas jau ir tas, to, ko neviens negaidīja. Arturs nostavēja malacis, bet nu, Elis ir numur viens. Ne, pa to iet runa, bet iedomājies, ko darīt tev, ja šitāda situācija? Nu, tāpēc mums bija, plus vēl bija mikrotrauma. Jā. Tā trauma varbūt spēlētājiem liktos minimāli, bet vārtsargam pavisam savādāks kustības vārtos. Jā. Tas tāpatās viņš upurē un stāv caur sāpēm. Jā. Tas, teiksim, tās spēles tur, kur tieši sanāca, tas sākums bija tāds, ka, nu, teiksim, mēs kaut kur varbūt viņam nepalīdzējām, ja? Mēs forsējām un pretinieks bija noskriņojis. Nu, tas tāds sakartība. Par Čehiem? Pret Čehiem, jā. Nu, ja tu skaties to sākumu, jā, nebija jau tā, ka mēs tur slidinājāmies, jā, bet tā spēle bija tik ātri, jo, kā es saku, visas lielās komandas viņām liek uzdevumu, tāpat Nīlanders atzinās intervijā, ja, kad bija uzdevums pret Latviju uzreiz iziet vadībā. Cik vien ātri var. Nesanāca. Un mums, mēs jau zinām, mēs jau arī brīdinām vīri, jānotur pirmās 10 minūtes. Mēs zinām, ka nāks baigais spiediens, kad mums jānotur, jāmēģina nosargāt, kaut kur izveidot pretuzbrukumu, tad tā spēle izlīdzināsies. Ja? Nu, vienā spēlē sanāk, vienā nu, nesanāca Čehiem. Ja? Tas jau nenozīmē, ka puiši meta spēlēt un kauns bija skatīties. Vienkārši, nu, protams, tā meistarība ir atšķirīga. Ja? Tāpēc un sanāca tā, ka vienkārši tādī brīdī Elvis bija iekšā, ja? Bet to pašu spēli, piemēram, ar Norvēģiem Elvis stāvēja. Ja? Tā kā tās spēles, nu, viņš tāpatās ir numur viens. To, ka mums vēl viens vārtsargs parādījās kā Šilovs, ko mēs vispār nezinājām, ja? Tas ir liels plus, tas ir labi, ka viņam, cerams, ka viņam taisies viņa nākotni, jo viņš, ja paskatās sezonā, cik viņam 20 spēles tikai AHL, ja? Ka viņam pat tur neuzticējās. Malacis puika. Trešais labākais vārtsargs šobrīd čempionātā. Nu jā, tas ir foršs, tas ir čempa atklājums, un tāpēc jau visiem ir tāds pozitīvs, ja? Bet tas ir tikai sākums viņa. Ja? Teiksim, viņa laiks, es domāju, vēl pienāks, ja? Bet viņam nu, jāstrādā, tas nav tā, nostāvēt tur divas puses spēles, un tad tas viss nākamais gads ir priekšā. Tā kā bez viņa, protams, arī būtu slikti, ja, bijis, jo labi tā, ka varējām samainīt, un vārtsargs aizstāja, teiksim, mūsu pirmo vārtsargu. Bet spēlē pret Lielbritāniju Elvis negribēja pamest vārdus vai kā, jo nu Šilovs nu, tur tās, ne, nu, mēs vairāk darījām mainderi tā, ka nu, to darīja, ja, lai komandai kaut kādu to message dod, ja, ka jāspēlē savādāk. Nu, ka kaut kas jāmaina, ka kaut kas, tu kaut ko upurē, ja, un reizēm ir tā, ka vienkārši, nu, tā sanāk, ka tu, ne jau tas, ka vārtsargs ir slikts un tu ieliec jaunu, bet tu, ka samainot kaut kas vienmēr izmainās. Saprin, komandā. Ja viņš tā kā vainojās? Viņš pats vainojās? Nē, es domāju, Elvis nē. Ko, viņš... ko nozīmē vārtsargu nomainīt, piemēram? Kā, nu, ir ļoti daudz, kas pasūta, nu, tā kā basketbolā bija tāds mēļņīgs, viņš saka, es neiešu prom no laukuma. Piemēram, nu, maina, bet viņš neiet. Kāda vispār? Nē, nu, es to nezinu, kāda tā situācija nebija. Nē, es saku, kādas tās attiecības ar galveno treneru un vārtsargu? Nu, ja noņem, ir jau daudz, kas tur neapmierināt aiziet. Nu, hokejā es neesmu dzirdējis tā, ka ja treneris nolēma samainīt vārtsargu, ka vārtsargs neiet nost. Nu, tādas neesmu dzirdējis. Ja? Jo tas jau saka, nav jau pretenzija pret vārtsargu. Vairāk ir pretenzija pret spēlētājiem, ka mums kaut kas jāpamaina. Ja? Un tu reizēm upurē vārtsargu, tas ir centrālā figūra. Ja? Ka tu rādi, redzi, nu, mēs gatavs samainīt kaut ko, lai tikai lai tie pārējie 20 spēlētāji savādāk reaģē. Un kāpēc reizēm spēlēt treneri vai kāds ņem tos 3 minūšu timeouts, ja? Kad tu pārlauz to, tad ir kā 30 sekundes, un ko viņš dod? Nu, neko nedod, ja? Bet to samaini, ritms samaini, tu kaut ko pasaki, pretiniekam kaut kas pēkšņi iziet, saprot, tu katrs kaut ko paslidinās, ja? Nu, viņš kaut ko izmaina, ja? Un tā tas ir, ja? Un tā spēle spējām pārlaužās, ja? Jo reizēm ir tā, ka tu spēlē, ir spēles, kad tu spēlē, paņem timeout kaut kur
pirmajā trešdaļā, ja pēc 0-3 tu paņem, liek, nu, muļķīgi ņemt, ja tu atstāvi viņu uz beigām, kaut kur tu paņem pirmajā pēkšņi, tev kaut kas samainās, un tu sāc mest un izlīdzini, ja, un liekas, no vienas puses, nu, tas jau nav dēļ tā time-out, ja, bet tajā pašā laikā tev zemapziņā stāv, paties, mēs paņēmām un viss, reiz es zinu, kad savā laikā čempionātā mums bija tā, ka mēs spēlējām ar Oļegu, pretinieks paņem time-out, un mēs redzam pēc time-out pēkšņi pretinieks gūst divus vārdus. Piemēram, mēs tur esam tur 4-0 vai 4-1 vadībā, viņi 4-3 iztais. Mēs speciāli ņemam pretī time-out. Lai tā kā, lai, lai to fārtu nosist nos, lai viņiem neiet tā veiksmi, ja, tā kā. Nu, tāpēc ir jau visādi, zini, ka tev zemapziņā tik daudz domas strādā, kas tev jāpieņem ir simtdaļas sekundē, ja, vai mainīt vai nemainīt, ko darīt. Kā un ko, nu, citreiz tas sanāca, citreiz nesanāca. Bet par to timeout, kas bija spēlē pret Somiju, bija pārmetiens, zinājāt, vispār nemaz nevarēja ņemt to timeout. Es zinu, ka nevarēja. Kā tur tā tiesnes atļauja nu, vispār? Nu, ja tiesnes atļauja, tā atļauja. Bet viņi beigās Es teicu, pamēģinām, pēc idejas laikam nedos, bet pamēģināt var. Es teicu, mēs tam time-out, un līnijnieks piestudot, un sāka teikt, ka nevar ņemt time-out. Piestudot galvenais kā, ko jūs tur, es gribu time-out paņemt, kā, nu, ja tu gribi, nu, tad ņem. Es tā saku, nu, forši, es ņemu, zin kā, nu, un tā līnijnieks tā paskatījās tādām acīm, viņš tā nesaprata, nu, aizbrauc, nu, galvenais pateica, ka ņemiet, jā. Kaut arī pēc spēles mums pateica, ka, nu, ka viņš jau ir aizsūtīts mājās galvenais, jā. Es vēl pa vārtsargiem, iesim pēc tam pa aizsargu līniju, iesim visiem trijām pozīcijām. Vai tevi karjerā gadījies tā, vai tu esi vispār taktiski gatavs, ir pirmais vārtsargs, tad tu nomaini un atkal aizmaini apakaļ to pirmo. Tevi bijis, jo es zinu, ka NHL-ā šito taisīja, man liekas, Kolumbus vai kur komanda taisīja, kad pirmais mainītos vārtsargs, tā kā apmēram, tevi bijis tāda situācija, nē, nu, taktiski esi gatavs nē, tādai variantam. Zin kā, nu, var, es tāda situācija nav bijusi, bet, nu, kāpēc gan nē? Padomāju, nu, reizēm ir tā, ka varbūt, teiksim, ja mēs uz mūsu piemēram dabūnam, ja, vat Elvis dabūna mikrotraumi, ja, teiksim, ar kuru, nu, maisa spēlēt 100%, ja tu viņu nomaini, ieliec otru, un tas pēkšņi dabūna nopietna trauma vārdsāks, ja, vai tas pēkšņi. Nu, tad ir spiest tā, taktiski, es domāju, taktiski. Nu, taktiski, nē, nu, ir gadījumi, par tā, kā tu saki, ir, nu, vismaz mēs tā neesam darījuši, ja, bet ir, man liekas, rekords bija, ja nemaldos, rekords bija Šveicē, viens Somu treneris, man liekas, es nezinu, jāapskatās internetā, kā ir, man liekas, ka 7 vai 8 reizes mainīja vārdsargu. Pēc katra ielaista, viņš smagi zaudē, bet pēc katra ielaistā viņam viņš mainīja. Tu jau nezini, viņš jau mainīja, kāpēc? Tāpēc, ka vārdsargs slikt vai atkal, lai sapurinātu komandu, jā? Tur viss tā izsanāca, katrs vārdsargs ik pēc gola viss tā mainījās, jā? Nu, no katram nē, labi, tas ir tā, bet NHL es redzēju tiešām, nu, ka viņi maina tā taktiski. Un, jo divi vārdsargi vienādi, tu tiek var visādā veidā. Labi, pāriesim pie aizsargiem. Gunters Paste bija arī atnācis, mēs skatījāmies kopā Zviedrijas spēli, viņš teica, nu, vājākā vieta Latvijas izlasē ir aizsargi. Ja, ka viņi ļauj mest no tādām labām pozām. Kā tu to nokomentē? Es teikšu, ka tā nav vajag, tā esi mums perspektīvākā. Ja. Jo paskaties, mums aizsargi visi jauni. Džeki. Nu, vot, bet tas ir tas. Tā ir perspektīva uz nākotni. Ja viņš šito tētājot izturēja cauri, es uzskatu, tā ir perspektīva mums. Un mums jau palika aiz Svītris, palika reāli 3 labi kandidāti. Ja, mums palika Ošanieks, Sējais, Ozols, ja, kas netika. Mums ir Balinskis, kurš pēc operācijas, ja, kurš skaitās vairāk 4, un vairāk. Un mums Cibuļskis ir. Ja. No, 5 cilvēku. Tā kā, sarot, nu, teiksim, 3 jaunie tie, kas varētu apašgalu konkurēt, ja, bet 2 pamats sastāv tie, kas mums Cibuļskis un Balinskis, tie bija vairāk mums spēlētāji. Ja, tā kā, un Balinskis ir cik 27 tikai. Ja. Nu, Cibuļskis labi vecais ir. Ja. Tie 3 vispār jaunie ir. Ja, mums tāds pats ir Anžāns vēl. Ja, kad no Latvijas čempionāta, kurš arī sev labi rekomendēja. Ja, tā kā mums ir perspektīva. Jā, nu, var kritizēt jebkuru, ja, bet es uzskatu, ka viņiem ir potenciāli. Ja mums ir jaunieši, un viņi šitādā čempionātā, teiksim, izturēja to spiedienu, to, teiksim, to
to, ka kurās spēlēs mums bija kas jāvinnē vai tur jānosargā. Jā, visi kļūdās. Jā, protams, ir zem kādu var uzmest un niansēs tu vienmēr atradīsi. Ja tu gribi atrast kļūdas, es jebkurām darbībā atradīšu. Bet ja kopbildi skatās, tad es uzskatu, mums bija visai mobīla aizsardzība. Nu, četri debitanti bija aizsardzībā vismaz pasaules čempionātā, bet pēdējā intervijā minēja, ka nu, praktiski visi aizsargi bija ar traumām. Kādas par bija tās traumas aizsargiem? Zīlem, cik saprot, Jakam bija? Jā, tās spēles tas bija pēc Austrijas. Nē, pēc Austrijas, pirms Angļu spēles. Pēc Austrijas mums bija tā likās, ka nu, divi aizsargi līdz čempionāta beigām mums ir ārā. Jā. Likās, ka Jaks un Zīle ir ārā, jo Jakam trāpīja pa slīdu, jā, ka viņš nevarēja kāju nolikt pie ledus, ka viņi tur zem pleciem nes uz autobusu, viņš teica, ka tā sāp, ka nevar kāju pielikt, domājam, ka tur lausts vai kas, bet uztaisīja bildi. Lausts nebija, bija stipri sasitums, un tad pašā laikā, ja tu zini, ka tev stipri sasitums, tad tu jau psiholoģi domā, nu, var jau savu pretsāpu špricējumu, savu zālēm, var spēlēt, tu nekas skādēt nevar. Nebūs. Jā. Zīlēm bija tā, ka uznāca kaut kāds, viņš dabūja pa stīvo, kāja viss, kaut kā nervi, viss paralizē, viņš saka, es vispār nejūtu kāju, vispār nejūtu neko, viņš saka, es salocīt viņu nevaru, jā, bet, nu, mums atkal uztaisījām bildu uzreiz, tenī pašā naktī, jā, kad nekas plīsis nav, ir atkal stiprs sasitums, ir liels spazmas, jā, tur tiem muskuļi sarāvās, un mēs teicām, mēs netaisīsim nekādas secinājumus tagad, pārguļam, izguļamies, naktī es zinu, ka vienmēr atlaižu. Skatoties, ko lietot, jā, daudz kā var atlaist. Un šitā te, un kā tā arī sanāk. Pastrād. Bet es tev savu piemēru sapateiktu. Man olimpiādā Soltīgas ir, man saplēs divus meniskus. Jā, man uz nestuvēm nones no laukuma nost. Jā, man likās, nu viss, es man iedevu kruķus, es knap varēju paiet. Zini, kā kruķiem tu iet nemā, kāja nelocās, viss 90 grādu leņķi, viņi tev saliekt stāv, viss. Menisks iestrēdzis locītāvā neiet. Mēs atbraucām vakarā mājās, dakteris tur teica, rīt no rīta 6:00 jāiet tur uz ortoskopiju, skatīsimies, kas tur ir, taisīsim bildes un pārbaudīsim. Es tikai atceros, ka naktī griežoties gultā, miegā, kaut kāds klikšķis bija, tu tā kā apmēram, es atceros, kaut kāds kā samaņas zudums, kaut kāds klikšķis bija. Man atlēc vietā, no rīta dakteris nāk pie maniem istabā, dod man kruķis, es pieceļos no gultas ģērbjos, viņš man saka, es zinu, tādī miegā 6:00 no rīta, ja? Amerika tur cits laiks, un es ģerbos, viņš tas saka, bet tev vakar nonest, tu tajā ģerbies pārst. Lūdzu, es ar telepātiju tu naktī strādāji. Saprot, to fakts kā tāds, ja? Kad no, es pieceļos, es aizgāju, uztaisīju, viņš saka, jā, tev abi meniski plīsuši, bet, nu, tenkā, ja tev cels locās, viņš piepāmbas bija, ūdens bija, bet sāpes nebija. Es aizēju uz brokastiem, kuri sēž, zinu, ēd, viņš Es saku, kur es esmu gatavs spēlēt? Es saku, man it kā nekas nav. Ja? Man tur esmu šveicieši zvanīja, teica, klausies, kas un kā. Es saku, da viss kārtībā būs. Nu, es, un tā arī neizaprēja? Nē, es uztaisu ortoskopiju Rīgā, pēc tam es aizbraucu, es nospēlēju olimpiādes beigām, aizbraucu uz Šveicu, nospēlēju čempionātes beigām. Es ar visiem Rīgā, taisa, sapošiem jā, meniskiem. Un tas vienkārši nu, iztīrīja, ja, jo tie meniski, kā, es arī nezinu, tur daktēm jāpēc. Viņi jau jebkurā brīdī te var atkal ieklēmēt. Viņš tad tie, tiek kaut kur locītāvā iekšā, tas plīsums, tas un viņi ieklējumē. Nu, man izlekušas esot tā, viņš saka, tā gadās, ka miegā tev atslābinās muskulatūra, jā, atslābinās viss aiz, kad reizēm tā gadās, ka izlec. Nu, man viņš izlec, jā, nu, teiksim tā. Tā, nu, par aizsargiem varbūt, tu, ko tu vēl teikt, kurš no tiem jauniem čaļiem tu redzi jauno skrastiņu, piemēram, aizsardzībā, jo mēs runājam, ka nav mums tādu, tipa aizsarga kā Ozoliņš, ja? Nu nav unikāls. Vai teiksim, nu, es domāju tieši, tas ir saistīts to, ka mums tas arī vairākums ir, nu nav aizsarga vairākuma aizsarga, tu teici, nu, divi, Balinskis, Cibuļskis, nu nav, ja, bet no tiem jauniem, viņi viss tas pats Rubīns, viņš jau sēž aizsardzībā, viņš ne, nu viņš nav. Viņam jau klubā nedod vairāk. Nē, nu tā ir. Kā lai tur viņus uztrenē, tā lai viņi būtu arī. Viņam čempionātā jāspēlē. Saprot, piemēram, Rubīns, mēs arī runājam, viņam pat farm klubā, viņš it kā spēlē, viņš ir pirmais kandidāts uz NHL, ja, bet viņi i farm klubā pat nelaiž vairākumā, ja. Un vairākums tā ir māksla.
Nu, tas, ir tā, tas ir talants, jā? Jā, nu, tas ir, tev jāsaprot simdeļa sekundē, vai mēs tevi piespildot, kuram piespildot, jo tenī brīdī tu jau kontrolē to situāciju uz laukumu, jā? Vai nu, dot vienkārši piespildus mals, vai dot diagonāli caur piespēju, vai kā tev tā kvalitāte, piespēju kvalitāte, vai tu vari izpildīt to elementu, jā? Nu, tas ir ļoti specifiski, tas ir jātrenē no dienas uz dienu, tev jābūt sapratnē, tu kā treneris, šitā īsā laikā tu nu, grūti to, ja? Tas ir, ja tu spēlē klubā, tad tu no dienas dienā tu redz viņu, tu viņu vai pamēģināt, ja? Tad tu redz, viņam kaut kas ir sapratnī, paties, viņš mēģināja, neizgāja cauri tehniski, ja? Bet viņš sameklēja to spēlēt ar acīm, tad viņš 100 sekundē to brīvo, ja? Tad tu vari pateikt, nu labi, vēl dai pakontroli, vēl pārspēles, šeit jau tev tas laiks nav. Tad tev vajadzīs gatavs spēlētājs ar izlasi, tāpēc es domāju, es izcelt nevienu negribētu, es vienkārši gribu pateikt to, ka visi vīri bija, viņi, nu, centās. Centā mums bija, es uzskatu, tāda laba darba aizsardzība, jā, ar jaunajiem, ar visiem, nu visi likās zem ripām, nebija neviens, kas noiet maliņā, jā, nebija neviens, kas divcīņā palaist pretinieku priekšā, mēs visu laiku gājām pirmie divcīņā, reizēm mēs gājām pārāk agresīvi, jā, ja mēs skatāmies, to pašu ar Angliju, kas spēlēm it kā mazāk, un mēs teicām, jā, no Angliem nav tā mēstrība tik liela, lai ļauti viņam izpēr mēģinās varbūt agresīvi spēlēt mazāk, un lai mēs četri, mēs gājām, teiksim, veiksmīgi, vienkārši, teiksim, ja mēs būtu pret Zviedriem vai Somiem, varbūt mūsu aizsargs neiet aiz vārtiem tik agresīvi virsu, bet no mana viedokļa viņš pareizi darīja. Ja, viņš darīja un Anglis met trāpīja pa noju, viņi lidoja šitā atsitās Elvim pret masku un atlec. Ja. Tas ir nu, sagadīšanās, bet to es nevaru pārmest puišiem par to, ka viņi pasīvi spēlē. Viņi spēlē aktīvi, jā, tas brīdis sanāca vārdu priekšā tukšums. Ja. Bet, nu, teiksim, tās ir, es labāk gribētu redzēt šitādu spēli, ja, kad spēlē aktīvi, nekā mēs būtu baidījušies, piespiedušies vārtiem priekšā. Un pret, nu, teiksim, pret šitādu komandu kā Anglija. Kā tev bija tā aizsardzības sistēma? 1-3-1 vai 3-2 vai 2-3? Nē, nu man baigi patīk tāds jaunākais, kas ir, ja? Nē, nu, tāpēc es pasītīju. Man atkal nepatīk to, kad mums cilvēki, zin, kad eksperti, nu, baudiet hokeju. A visi tagad, kad es paskatos, visi tādi eksperti, visi tos angļu vārdus pielieto, nu, komentējot un to, nu komentējot spēli, nu baudiet hokeju, nu popularizējiet viņu. Ja viņi visi grib parādīt, ka viņi tādi speciālisti, tāda taktika, es neredzu taktiku, ko viņi spēlē. Saprot, tad liekas... Nelas soc tīkls. Nē, es vienkārši saprotu, nu arī komentāros. Nu esiet ja jūs uzņematies komentēt vai kaut ko rādīt, esiet profesionāli. Pamācieties, kā to dara NHL. Jūs NHL dzirdat taktiku. Bet to spēli var baudīt vienkārši neskatoties. Tu klausies, rīt pat tam, tas ādom mētiens. Un tur visu laiku ir uz pozitīvās nots. Jo viņi popularizē hokeju. Viņiem nav uzdevums, teiksim, kādam kļūt. Vārtsargs ielaiž, viņi jau nesaka vārtsargs. Viņš saka, labs metējs, labs uzmetiens. Ja? Ja aizsargs, tu redzi, reāli zem aizsargs kļūdījies. Ja? Viņi nesaka, kad aizsargs. Viņi saka, paskaties, cik labi nospēlēja uzbrucējs. Ja? Viņš atrada mirkli, kad uzmest. Ja? Viņš pateica, kā tur, vārtsargs šī brīdī nepaspēja pārvietoties. Ja? Kaut te varbūt viņš varēja. Ja? Sabot, viņi atrod to, ka tevi tā, kā skatītāji ieinteresē to, ka visu laiku labs, ka kāds kaut ko izdara. Saprot, un tu, ka skaties, es piemēram, ka klausos, es varu izteikt, neskarīties bildīt, bet klausīties gūstu baudu no tā. A, ka paklausās komentārs, kas sāk runāt par taktiku, ja? Oj, es neredzu zīmējumu, ko viņi tur dar, kur viņš iet, kāpēc nav saistība, no kāpēc nav tā. Visi grib būt trenderi. Saprot, visi tā, ka, nu, apmēram, nu, davai tāt runāsim pat, bet jūs baudiet hokeju, nu. Ja mums nesanā, tad ar pretinieks labi, nu, tanī mirklī var pateikt, cik ātras piespēles mēs netikām galā ar to, ja? Kad, nu, tavs uzdevums, ja tu kā komentētās esi, tad uztais to hokeju, lai visi viņi grib skatīties. Un uztais tā, ka, nu, patiešām, lai arī atbalsta mūs, ja, tā kā, ja tu ej tur, tad tu saki, nu, viņš gāja agresīvi vai gāja virsū, jā, nu, piespēle pagāja garām, bet nevis tā, kur viņam nūja, kāpēc viņš tur, kur partners un tā tālāk. Bet tas jau sanāk, saprot? Un tā, kad tu paklausies, domā, nu, tu esi komentētais kam? Tu domāts,
tautai, lai viņiem baudītu hokeju, vai parādīt, cik tu esi profesionāls, lai mani tagad redzētu. Ja? Tas man mazliet dariet savu darbu. Ja tu esi, uzmanības trūkums. Jo man savā laikā, ka prasīt, nu nāks pie mums tur ekspertus, es teicu, neiešu. Jo es negribu. Nu, tu jāmāk tur arī profesijai komentēt vai būt ekspertus. Tev jāmācās tas darbs. Tu nevar tā no ielas iet, kaut te tu esi bijis sportists vai tas, un iet un teikt komentēt. Aprunāt, ja vajag aprunāt, tur pat pateikt kaut ko, jā, es varu aiziet. Aprunāt mēs visu ja man, ja man uzdevums ir, teiksim, popularizēt un to, nu, tam ir jāmācās. Tev jāmāk atrast pareizie vārdi, lai tu parādītu to, nu jā, lai tu parādītu to, ka tas viss notiek. Pārāk liela tāda negativitāte šajā turnīrā arī. Es nezinu, es jau kā tu izjūti pats? Jā, es komentāros bija neko. Daudz. Nē, nu ir zin kā, es biju treneris, es arī, nu viens to pasaka, otrs tu kaut ko izlasi, un tad tu ietekmē. Čempionāta laikā es vispār nelasīju. Es vispār neko. Nu labi, kāds tev kaut ko pateica? Jā, informācija. Kāds tev kaut ko pateica? Mēs čempionāta laikā es vispār nerunāju. Mēs treneri savā starpā mēs runājām un mēs pat nelasījām neko, jo tas zin kā, nu, tu dari savu darbu un lai kāds viņš ir, tu domā, neviens treneris nedarīs pret komandu. Mēs visi cenšamies darīt, lai mēs vinnētu. Protams, pēc padarītā darba ir viegli diskutēt. Kāpēc tu izdarīji to, kāpēc tu neizdarīji to, kāpēc tu nesamainīji tā, kāpēc tu ne... Un pamēģini atnāc manā vietā tajā brīdī, kad tev 100 sekundē, ja, vai 2 sekundēs tev ir jāizdomā, ko darīt. Atnāc manā vietā, un tad, kad tu zini, ka tev izšķirās spēles liktenis. Apstājies manā vietā un pamēģini to izdarīt, to likumpienu. Tev liekas tā, ka tas ir vienkārši. Tas ir tāds nervu stress, ja, ka tu tanī brīdī, kad tiesnes nosilpjās, ka man ir šlido līdz nākamam iemetienam, tu tajā domā, tā tanī brīdī man laist jaunu maiņu vai atsvērt šito, šitie nospēlēt 20 sekundes, bet ja viņi zaudēs iemetienu, viņiem paliks vēl 30 zonā, tas jau būs pārspēlēts vai likt jaunu, bet tā tomēr pirmā maiņa, saprot, tev tik daudz domas nāk galvā uzreiz, ko tanī brīdī darīt, un tev jāpieņem, tas ir, es tev pateicu, tagad pagāja 6-10 sekundes, a tas man jāpieņem vienā sekundē. Jo tiesnes uzreiz paceļu roku pēc 5 un vairāk tu maini nedrīkst darīt. Atnāciet pamēģiniet. Iepazīsto leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Es gribēju vienu citu lietu pateikt par treneriem. Ot, NBA treneri, kad viņiem prasa, nu, ot, tur tā un šitā, viņš saka, spiediens tā ir privilēģija. Tu jūti, ka tā ir privilēģija? Nu, kad tas spiediens, ko tu tagad jā. Sāk, tā ir privilēģija. Tu nevar dabūt viņu nekur. Protams. Tas ir tāpēc, kāpēc ļoti daudz, teiksim, kluba vadītāji vai menedžeri, vai viņi raujās tajā darbā, viņi grib. Pārņem, ka tur lasa, ka tur, o, tas tur menedžers, viņš tur tā kļūst par treneri, jo pietrūkstas. Tev it kā liekas, ka viss ir, bet tu neizjūti to. Tas ir... Protams, tas ir šausmīgs stress, tas ir šausmīga atbildība, tas ir darbs, ko tu reizēm izdari pareizi, reizēm nepareizi. Tu pēc tam mājās pats domā, kāpēc es neizdarīju tā, kāpēc es neizdarīju tā. Ja? Bet tanī brīdī pēc tam tu jūti, bāh, tā ir bauda. Ja? Nesaka, tā ir privilēģija. Pēc tam tu tā ir, saproti, kaut kā tanī pašā kvalifikācijā. Ja? Man tur pēc spēles teica, kāpēc tu izdarīji tādus momentus, ko nedari. Ja? Piemēram, tur vienā brīdī bija, mēs otrā trešdaļā bijām Rīgā, kā kvalifikācija spēlējām. Es izlaidu 4. Maiņu uz pēdējo iemetienu, ja, palīd 20 sekundes, ko pēc idejas neviens nedara. Laiž ja, pirmo parasti, ja? Parasti pirmo laiž. Es izlaidu 4. Ja, jo es izlaidu 4. jo 4. ir vienīgai, kas iemetenī spēlē golu, ja, pret Frančiem, kad mēs spēlējām. Ja, cits padomā, nu nē, pirmos, es saku, bet 4. iet spēle, kāpēc nē? Ja, un mēs vinējām iemetienu, aizgājām pret uzbrukumā, un pēc pat visu tam momentu Džeriņš uzmet. Ja. Tad pašā laikā palika 2 minūtes spēles beigām, mēs dabūjām mazākumu. Es nesamainīju mazākumu. Jo minūte 20 vai minūte 30 nospēlēt 6-4, un man teica, neņem time-out. Ja? Es ņem time-out tikai dēļ tā, lai es uzticos šitam četriniekam, jo viņi tā nospēlēja, ka es negribu jaunu svaigu likt, jo es nezinu tanī brīdī, kā viņi, jo šitie jau saprat, kā pretinieki spēlē, viņi jau noguruši fāzi, bet viņam tas fokuss ir, viņi saprot, ko darīt. Un man bija svarīgi, lai tas nevis pretinieks dabūn atelpu, lai iemest, bet man bija svarīgi tam četriniekam iedot atelpu. Ja? Un es nenomainīju, zinu, ka man teica, jā, liekam svaigus četrinieks, nē, šitie paši spēlēs, lai viņi tās 30 sekundes un sanāc beigās, kad nobloķēja metienu un izmet tam ārā. Ja? Ja mēs būtu ielaiduši,
Es zinu, ka es būtu, nu, man aprunāt visu pateikt, ka tu, nu, bet tas ir tas... Tas ir tas risks, jā. Tas ir tas risks, ka tu pieņem to lēmumu, reizēm tu pieņem pareizi, reizēm tu pieņem nepareizi, un tad pēc tam... Lotārs nav bijis treners, viņš nezin, kā tas ir. Un pēc tam tu aizēm mājās. Samtieriem atbīst treners. Nē, bet tā ir, tu reizēm aizēm mājās, jā, un tad tu mājās domā, taču vajadzēja, nu, tas tā, taču dara standartā, jā. Bet tad tu domā, nu nē, bet ir kaut kādās iekšējās jūtas, ir kaut kā tu izjūti to, jo, kā saka, nu, pieredze nāk, tas ja, nu, pieredze nāk ar laiku, ja, un jo tu biežāk trenē, jo tad tu esi bijis visādās situācijās, tu esi daudzās bijis, kur ir neaizgājis, tu daudz, un tad tu skaties, kur pārsvars iet, ja, un tad tu pieņem tos lēmumus. Nu, es saku, reizēm sanāk viņš pareizs, reizēm sanāk viņš nepareizs. Ja? Un ar to arī jāsadzīvo, kā tu saki, reizēm tu es domāju, oh, es esmu izdomājis pareizi, nākamā dēļ es domāju, jā, viņš neko no tā nesaprot, ja? Kāpēc viņš vispār tur atrodas. Nu ko, iesim pie uzbrucēju maiņām, ja? Tas pats interesantākais, pirmā un otrā principā, nu kā tu visu nokomentētu visas šīs maiņas, sākot ar galveno maiņu, kā tavuprāt viņi? Izpildīja savu funkciju, vai tomēr viņi varēja gaidīt no viņiem kaut ko labāk? Ceļš vairākumā. Zin kā, es atkal, es negribu tieši konkrēti par spēlē, es gribu pateikt to, ka mums bija labi tas, ka katrā spēlē mums kādas maiņas uzņēmās atbildību uz sevi, kas man patīk. Ja? Ar ko es, ka mums nebija izteikta viena maiņa, un ja viņa rezultāti neuztais, tad viss mums nav šansi. Ja? Ka mums ir otra maiņa, mums ir vairākums salikums no divām, no trijām maiņām kopā, ja. Kad ja pirmā maiņa vairākumu neaizbilk, ja, tad tie otrā, trešā, ceturtā maiņa, tas mikslis, ja, vairākumā pēkšņi izšāva, ja, un tas bija labi, kad, nu, kad jebkurš zināja, ka var jebkurš izlēmt to spēles likteni, ja, vai jebkurš var pavilkt to spēli, un tas ir svarīgi, ja, kad nav tā, kad uz vienu, jo es atceros, bija tāda situācija, ka mēs Maskavas Dinamo, kad bija lokauts, kad atbrauc Bekstrems, Ovečkins pie mums un Komarovs. Ja? Mēs kā komanda spēlējām, mēs bijām, teiksim, nu, ne slaveni, bet tā atpazīstam ar to, ka Maskavas Dinamo bija četras vienlīdzīgas maiņas. Un, kad pretinieks gāja, viņi nezināja, no kuras gaidīt bīstamību. Ja? Mēs varējām kā pirmā iemest, tā ceturtā varēja. Atbrauc superzvaigznes. Sāk spēlēt un vidēji Ovečkinam 2 punkti pa spēli. Tātad tas nozīmē, izejot uz nākamo spēli, tu zini, 2-0 mēs esam vadībā. Mēs zinām 2-0 vadībā. Un tās, trīs maiņas, saprot, tās trīs maiņas jau zina, kad atslāps, viņš zina. Kā šī čempionātā bija? Šī visi cīnījās. Visas četras maiņas? Visas četras cīnījās. Un es mēģināju, jā, bija spēles tās pret Austriju un pret Angliju. Es pārgāju trijās maiņās jau laicīgi, ja, kas redzēja, ka nu, varbūt nevēl kaut kur. Tā mēs miksējām trīs arī pret Zviedriem, tāpēc es lai trīs maiņas un divus malējos Marenu un Vīri Sēves savu reizi, lai mainīja, lai trijās pāriet, lai tā intensitāte, tomēr tas rezultāts 1-0 mums patiešām bija momenti, ka likās, nu, kad varbūt tās trīs maiņas, nu, viennozīmīgi, tāpēc tā skaidrās, pirmā maiņa, otrā, viņam tu vairāk kaut kur uzticies, jā. Un tu mēģini viņus vairāk laist. Ja? Kaut kur vairāk laižos, vienreiz izdodās, vienreiz neizdodās, un tad tu mēģini kaut ko pavariet. Bet, nu, es teikšu tā, ka, nu, protams, gribas vienmēr vairāk. Ja? Gribas, kad pirmā maiņa katrā spēlē iemet, ja? Vinnē savu to mikromaču, ja? Otrā maiņa arī vinnē, trešajā uz nulēm, ceturajā uz nulēm. Teiksim tā. Un tad tu esi plus divi, un tad tu spēles vinnēs. Ja? Bet, nu, arī pretinieks ir spēcīgs, ja, un pretinieks tieši tā patās liek, tās pašas uzdevumas, ja. A pret Lielbritāniju, cik ātri salikās tā sāgas audzēkņu maiņa, tas bija tajā spēlē, izveidojās sabratāt, ka jālaiši. Ko tu? Nu, kas ir Bukarts, Dzierkals, Jānis Jāks, nu, brāļi Bukarti, abi divi, nu. Viņa jau, tas jau vairākums. Tas, jā, nu. Nē, vairākums mums jau bija, jau, mēs jau pirms čempionāta viņa tādā divas maiņas, jā, principā jā, mums, iespēlē. Nu, ir divi piecinieki, kas izspēlē vairākumu. Tā kā mums jau bija iespēlēts tas, un kā es saku, reizēm ir tā, ka vienā spēlē tu spēlē, un tev vairākums neiet. Nu, saka, maini kaut ko, es saku, nu, bet panikā krist arī nevar. Nu, mēs esam tikai vienu spēli pavadījuši, saprot, nu tev jādod viņam mazliet sajust, ja vienā nesaiet, nākamā saiet, nu es atkal, tas ir atkal tas instinkts, kā tu pats to jūti, tu jūti,
reizēm, teiksim tā, kā tā no malas tev liekas, viņi neko nevar, bet tu kaut kādu niansi pamani, nē, viņam kaut kas tur ir, tehniskais brāķis, ja, viņš tur, te viņš atnāk, tu viņam var video parādīt, klausies, redz šī momentiņā, redz tev solis te, ar tev solis tur, ideja jau bija pareiza, tu viņu meklēji, bet tu viņu neatradi tikai tāpēc, ka tam bija jāpaiet solis, tam bija, jo tu redz, ka viņi to saka, jā, jā, patiešām tā varēja darīt, nu, tu redz, ka kaut kas tur ir, ja. No malas skatoties, tev liekas, tas jau ātri iet, jā. Mēs jau pēc tam varam atgriezt apskatīties, apstādināt, paskatīties, jā, redz, šī momentā šitā pozīcija brīva, tātad spēlētājiem vajadzētu šī brīdī, kad iet spiediens tur uz labo malu vai uz kreiso malu, vajadzētu atrast, pa diagonāli tur apakšā vai pa diagonāli augšā, ja? Nu tad tu viņam piedāvā redzēt, skaties, pretinieks spēlē šitā, mēs mēģināsim izpēt to pašu, lai spēlē, vienkārši mums vajag cik cilvēks šinī pozīcijā, jo viņi brīvi ir, ja? Kurš to pozīciju var aizņemt. Un tad mēs diskutējam, mēs sakam, zini, es varētu tādī pozīcijā, ja? Nu, un tā tu mēģini meklēt tos risinājumus, ja? Tā kā jā, nu, es saku, tad bija labi tas, ka mums vieni, otri iemeti, trešie iemeti, tā kā. Es pa metieniem gribēju, mums arī bija diskusija, varbūt mēs sāpīgais jautājums. Palaidām vēl tādu smieklu jūru par tiem metieniem, nu, kad ļoti labas pozīcijas spēlētājiem bija metienu pozīcijas, bet nekādīgi nevar pārmest tam vārtsargam pāri. Izstāstot, tu esi uzbrucējis, mēs arī gribam, es neesmu hokejists, es saku, ka vajag vasarnīcā nolikt vārts un kļušku un trenēt, ja? Kas pietrūkst viņiem, ka viņi nevar pārmest pār tam vārtsargam? Nu, tā ir meistarība. Nu, labi, meistarība. Kas jādara, lai viņi varētu izdarīt? Nu, tikai caur dārdu. Tu esi šīps aizmet. Nu, es, kā piemēra, es varu pateikt, ka es strādāju ar NHL vai kā ar Večkinu strādājis, ja? Es zinu, ka pēc katras spēles viņš man prasīja, lai es 20 rips viņam iedodu uz to viņu, teiksim, kā viss saka, viņu ofis, ja? Jā, tas ir viņa vietiņa. Lai viņam tur dod, lai viņš piešaut, viņš man vajag piešaut. Man katru treniņu vajag piešaut to pozīciju, ja? Bet piešaut tā, ka viņš patiešām met tā, kā viņš spēlē to met, ja? Ir jau vēl variants, ja, it kā tu saki, no tev šī pozīcijā visvairāk iespējas mest, ja? Nu, tu paskaties savu statistiku, man tu mēģini to pozīciju mest, ja? Bet tu jau viņu met, kā tu to, nu, teiksim, kā tu to metienu dari, tu vari taisīt vienkārši metien pēc, ja? Vai metien, teiksim, ar tādu leņķi, tādā saliekumā, ja? Tu piestrādā viņu. Tas jau arī tā profesionalitāte ir, kad, nu, es domāju, ka pie visu var piestrādāt. Es domāju, ka visi šitie te Nīlanderi un Pasternāki, es domāju, ka viņi visi, tagad tas hokejs ir tāds, ka pie visi jāpiestrādā. Tev jāpaliek, tāpēc vienmēr ir tā tendence tā, ka vienmēr paliek kāds 10 minūtes, 15 minūtes brīvais ledus, ka tu dod un kad nu, spēlētāji paši. Bet paši iet? Paši iet. Latvijas, jā, cik daudz? Kā Latvijas hokejs? Nu, mēs nu, kā, pasak. Nē, es saku, mēs it kā mēs runājam, es saku, nu piestrādājiet. Jā, nē, bet, ir. Nē, bet nav tā, ka tas spēlētājs prasa, es gribu, tā kā Ovečkins, iedod man 23. Nē, nu, ir Latvijas starpā. Bet Latvijā ir kāds, kas pasaka, iedod man tās 23. Nē, ir puiši nāklāt. Teiksim, tā kā viņš sajūt to, ka patiešām viņam trūkstas, ja, pēc tam viņš paliek, reizēm pat viņi jādzen nost no laukuma, ja, kad tur Zamboni brauc uz laukumu ārā, ja, ka viņi vēl tur stāv kaut ko met, vienkārši es vienmēr saku, ka jūs pievēršat pie tā metiena, kā jūs metat. Tanī brīdī, kad neviena priekšā nav, neviens nav, tu vienkārši met, bet reizēm tu aizmirst piedomāt, kur tev tieši jātrāp. Ja. Tanī brīdī tu met, piemēram, no 10 ripām, tu 10 trāpi vārtos, bet ja 10 metieni tev šitā te aiziet. Ja. Nu, bet tu esi trāpījis, tev liekas, wow, forši. Bet tu pamēģini tos 10 piemēram ielikt tur vienā stūrī vai tur. Uzreiz savādā, tev katru reizi tā piespēle nav jau katreiz perfekta, ja? Tev pie katra metiena jāpieslīpējās tā, jāpieliecās tā, lai tu trāpītu tikai tanī stūrī. Ja? Un tas jau ir tā mās. Tāpat kā tu jau arī tāpat tās bumbas, es jau domāju, es nedomāju, ka nu, tu tikai, es domāju, ka tu savus metienus neatstrādāji tikai treniņā. Man bija cita metodika, un ne jau šeit šodien pat runāsim, jā. Te nav basketbola tēma, bet nē, kā es to darīju, jā, bet tas uz manim neatiecās. Nē, man tomēr, mums tomēr interesē, jo es vismaz novēru, mēs kā skatījāmies, nu, kad jūs ļoti labus moments izveidojāt. Jā. Bija labi metieni. Nu, nebija tā, kā kādreiz tu kaut kur aizēji iebakst kaut kādu, bet bija tā spēle, bija, bet nebija tā realizācija. Jā. Man liekas, tā ir galvenā problēma šodien. Jā, nu, šis čempionāts parādīja, jā, realizācija mums klibuja. Labi tas, ka tie momenti mums bija, labi, ka mēs radījām viņus, jā, nu, protams, realizācija viss ir ceļš pret spēcīgiem pretiniekiem. Ja tev tāds moments, tev
dodās trīs reāli momenti, ja, un tu iemet tikai vai neiemet nevienu, tev no trim jāiemet, nu, tad protams, tiem pašiem amerikāņiem. Statistika pēc spēles parādīja. Amerikāņiem bija 11, nu, kā jau saka, 100% vārtu gūšanas iespējas. Mums bija 10. Viņam bija 11, mums bija 10. Amerikāņi no 11 septiņas reizes trāpīja vārtu rāmī, ja, no kuriem iemet gols 4. Ja. A mēs no 10 trāpījām 3 vārtu rāmī, no kuriem iemetām 1. Tas uzreiz parāda visu to. Saprot? Nu, tur tas ir tā, jo es saku, nu, kā Juris Reps savā laikā teica, es skaitu pēc momenta. Te jau nezinu, kas ir Reps vispār, tāds arī šitie vēl... Leģenda, Latvijas hokeja leģenda, jā, Juris Reps. Un viņš vienmēr savā laikā, viņš teica, ka mēs kaut kāds tur savā starpā spēlējām, viņš teica, jūs, piemēram, tur neviens neiemēt goli, viņš teica, šitā komanda vinnēja, jo tiem bija vairāk momenti. Viņš pēc momentiem skaitīja. Mēs teicām, varbūt tas pa momentiem dos arī varbūt kādu punktu vēlāk klāt, ja? Bet fakts ir tās, jā, patiešām realizācija pie tā jāpiedomā, bet arī tā realizācija, arī, tas jau attiecīgi arī treniņu darbā, ko es arī prasu no spēlētājiem. Tas treniņu, teiksim, tiem vingrinājumu uzdevumiem jābūt intensīviem, jābūt uz maksimālo ātrumu. Uz maksimālo puls. Ja tu treniņā tā esi tā, nu, atslābināti, ja? Tev sanāk, a spēlē tev stresa divreiz lielāks, divreiz ātrāk, un tev tās divas sekundes ātrāk jaustais metiens. Un ja tu esi pieredzis treniņā darīt vienā ritmā un spēlē tev otrā, tad uzreiz tāpēc tā kvalitāte zūd. Ja? Jo vecie teicieni, ja? Treniņam jābūt tik smagam, lai tev spēli justos kā pastaiga. Ja? Nu, tas ir tas. Un pēc idejas mēs pēc tā mēģinām arī piestrādāt. Es vienmēr saku, jums ir metiem vingrinājumi. Viņi brīvi metieni, jā, vienmēr iedomājieties vizuāli, ka tev pretīm ir pretinieks. Nemet vienkārši ejot taisni un nemet. Iedomājies, ka tev kaut kāda maiņkustība vismaz minimāli jāiztais, lai tu varētu trāpīt. Jā. Nu, piespied sevi tur pussoli. Kā tu pats trenē? Kā es? Metienu. Tu man prasīji, kā es metu? Jā, nē, es tāpatās, teiksim, nu, tādas vairāk. Tev bija vasarnīcā vārti? Nē, bērnu laikos man bija. Es pats mēstroju, es pats... Nu, cik tu izmeti dienā? Es nezinu. Nu, plus mīnus. Tanī laikā jau... 100, 200. Tas pats kā šitāds metiens. Man grūti skaitīt, bet tanī laikā vienmēr zini, kā tu atradi moments un mesti. Tu meti vai no ripām vai ar tenis bumbiņām vienalga, bet cits nekas nebija. Nu labi, bet tas ir... Aktīvā sporta. Tu vari uztrenēt to? Nu, var uztrenēt, jā. Es domāju, ka jā. Tev ir kaut kas pa uzbrucēju vēl? Jā, man par Renāru Krastenbergu olimpiskajā spēlēs rezultīvākais spēlētājs. Tagad pasaules čempionātā viens no mazākiem spēles laikiem, kas neapmierināja nu, treneru. Kas notiek kaut kas? Nu, psiholoģiski? Nu, ir tā, nu, ne visiem iet. Jā. Es tāpēc saku, nu, protams, iekšē laikam katrs pārdzīvo. Jā. Bet nu, tajā brīdī, kad tu skaties komandā, nu, ir puiši, kam labāk gāja. Jā, un attiecīgi viņš atbīdās uz leju. Un, bet nu, tas nav nekas traģisks, tas ir tikai tāds mazs starposums. Ja? Tas nenozīmē, ka vienkārši es domāju, ka katrs iztais, es domāju, ka katrs spēlētājs, viņam vajadzīgs pašanalīzi iztaisīt. Ja? Kāpēc man nesanāca, pie kā man piestrādāt, ko vajadzīja, varbūt vienkāršāk kaut kur vajadzīja uzspēlēt, varbūt vairāk, lai pārliecības būtu, kā tu saka, vairāk mest, ja? Nemeklēt piespēles. Ja? Jo reizēm saka, ja tu jūti nepārliecināts sevi, nu mēģini mest no visām pozīcijām. Jo tu paskaties tajā tos gols, ja, paskaties tos highlights vienalga NHL, vienalga, kur reizēm goli krīt iekšā ne no kuri. Rīku šeitā, kaut kā citās. Atceries Rīgas Dinamo bija Hose. Viņš met no visām. No visām, tā ir. Saprot, un tas jau no NHL jau nāk, jo tur tomēr, zinot, es uzmetīšu, vai nu es iemetīšu, vai es aizmetīšu garām, bet vismaz es to daru. Ja es došu piespēli, tad es uzticos kādam citam. Vai viņš metīs vai nemetīs, nu, maksimums, ko es dabūšu tikai piespēli. Ja? Bet viņš jau izšķirs tālāk to spēles ritenu. Tad tu domā, kāpēc gan es nevaru to izšķirt. Ja? Kaut kur egoistisks tas sanāk, ja? Bet Amerikā tas tā nostādīs. Un tāpēc, kad tu skaties, viņi no visām pozīcijām met. Jo sliktāka pozīcija, jo arī vārdsāks nav sakoncentrēts tanī brīdī ķert. Kad tu paskaties, kādi goli lido iekšā, ja? No kādiem leņķiem, kādos dzīvniekiem. No nulles leņķa meta un met gols ir. Bet tā ir tev arī, nu, paties, Šveica Kanāda spēlē, ja, Kanāda iemet golu, nu, aizvārds gāja vairākumā. Viņš iet vairākumā, nu, pēc idejas tu ieiet zonā, aizejot aiz vārtiem, pirmais, kas ir, nu, viss saka, saglabā ripu.
Ja, nu, tu esi iegājis zonā, tev leņķis pat nu, taisa aiz vārtiem. Ja. Kur spēlētājs tenī brīdī izdomās mest vārtsargam kaut kur pa kāju mēģināt trāpīt, lai no aizmugures ielēc iekšā vairākumā. 5-5 tas ir viens, bet vairākumā nu, tas nozīmē to, ka kaut kas tev kaut kāds instinkts. Viss uz vārtiem tendēt. Un tu iemet iekšā un pēc tam tev highlightos. Tu esi pirmajā tur desniekā skaistākie goli. Ja. Tā kā, nu... Nu, ko, es gribētu dažus komentārus no tevs. Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretārs Pļāvējs izteicies tā. Latvijas izlase ir labs dimants, ko jāturpina pulēt. Kur ir tie dimanti? Es domāju, ka tas varbūt tās domāts ir, ka mums ir tomēr bija jauna komanda. Ja, kā es teicu, šitas čempionāts bija ar pluszīmi. Kāpēc es viņu atzīmēju? Ja, ka mēs pirmkārt bijām, mēs bijām 8 vai 9 debitanti. Tas, daudz, kam, man liekas, sen nav bijuši. 8 bija, jā. Nu, tas ir viens, ja, tomēr nu, spēlēt tādā līmenī. Otrs bija tas, ka pirmkārt pats čempionāts NHL spēlētāji bija noilgojušies pēc šitā te. Bija pandēmijas, uz olimpiādu netika, tu redzams, ka rāvās labas lielas zvaigznes. Ja? Un tas līmenis uzreiz bija augstāks. Ja? Tad debitentam būtu starp tiem, tomēr nu, tas ir uztraukums, tas ir atbildības sajūta. Ja? Kā es teicu, ja pagājušajā gadā čempionātā, man liekas, Latvija bija vecākā komanda. Čempionātā šogad mēs bijām 4. jaunākie, tad ar 16 komandas mēs bijām viena no jaunākajiem. Ja mēs skatāmies ar amerikāņiem, tur, man liekas, tur 2 mēneši, 3 mēneši starpība, ja, tikai, ja. Tā kā tas viss kopā, nu, es saku, plus to mēs apspēlējām, lai kā, bet tā ir uzvara. Mēs apspēlējām komandas, kurām mēs vienmēr bija problēma, mēs zaudējām. Mēs varējām kādam stiprējām atņemt, ja, un zaudējām tās, kuras vajag apspēlēt. A, kas šoreiz bija pa iemeslu? Skatītāji prasa, kādreiz bija tā, mēs labi spēlējām un smuks zaudējums bija. Šoreiz bija pilnīgi pretēji. Šoreiz bija nesmuka spēle, bet uzvara. Nu, bet tas bija pret teiksim, mūsu konkurentiem. Nav svarīgi. Jā. Svarīgi tas, ka tu 1-3. Nu, kā Lielbritā? 1-3 visu spēle zaudē. Jā. Jūs paņēmāt, teiksim, izmantojot savas iespējas. Es jau tāpēc saku, tas ir puišu nopelns, ja, ka viņi tomēr, nu, varbūt ar mūsu kaut kur korekcijā, mūsu tur atbalsta, ja, atrada to ceļu tomēr kā vienu, tas ir svarīgi. Es uzskatu, tas ir svarīgi, lai tu radītu komandu, teiksim, tādu komandas kodolu uz nākotni, ka tev vienmēr ir piemērs. Vīri, mēs taču bijām šajā tādā situācijā, mēs izvilkām, tādā mēs zinām, kā to izvilkt. Ja, ja tu tādā situācijā neesi, tad tu, nu jā, nu tur citi izvilk, ja tu var pateikt, tur tas un tādu komandu izvilk, ja, bet tu pats neesi piedalījis, tu nezini, kā tās emocijas, kādas bija tenī brīdī. Un ja tu tam esi izdzīvojis cauri un uzvarējis, ja, tad tu jau stabilāk jūties, tu zini, nākamreiz, ja būs 0-2, mēs zinām, kā saprot. Tas ir tāds labs, teiksim, piemērs nākotnē, ja. Protams, visiem gribas uzreiz vinnēt un nezaudēt un viss, bet nu, tā ir spēle, ja, un es novērtēju to vairāk, ka tu, ja tu māki atspēlēties, tas ir vairāk vērts nekā tu. Skaidrs zaudējums. Nu jā, tu velc tā, nu, teiksim, negribas zaudēt. Nē, bet parasti jau bija. Nu jā, bet mēs jau tajā arī skaidrs zaudējums. Mēs Somijam skaidrs zaudējums. Tās ir stiprās komandas, un tas ir cits stāsts. Bet tev personīgi sanāca sazināties ar Teodoru Bļugeru, saprast, kāpēc viņš neprasa? Jā, es zvanīju Teodoru, nu, teiksim tā. Kas bija galvenais iemesls? Viss kopā. Es vienkārši vairāk prasīju, vai viņš ir gatavs. Viņš teica, nu, ka viņš tādu lēmumu pieņēmis. Nu, jāakceptē jebkurš lēmums. Ja? Tu jau nezini, kāds viņam iekšējais stāvoklis. 7. spēle no 3-1. Nu, es tāpēc savainojums. Mēs varam spriedlēt, kā grib, un jāakceptē jebkurš. Un viņš vienmēr ir gaidīts, viņš vienmēr ir šeit izlasē. Nu, ja tenī brīdī tu zini, ka tu neesi. Tā kā es saku, nu, nav jēga kādam braukt, ja tu neesi 100% gatavs un saproti, ja, un tāpēc es teicu, nu, ja tu atbrauks, tas būs tikai plus mums, ja, viņš saka, nu jā, bet es nejūtos tā, kad, nu, tās emocijas un viss, un tie pārlojumi, un kurā brīdī kas un kā, nu, izšķirāmies tā, ka viņš tomēr teica, ka viņš nav gatavs atbraukt. Man ir tāds jautājums no skatītāja viedokļa. Mēs jau te ironizējam un smējamies par to, no kurienes ir radies tas, ka Latvijas skatītājs prasa no jums medaļas? Saprot, vot visu laiku, tad tā, nevienalga, mums atbrauc Balcers. Tad mums ir gandrīz vai zelts jādeba, atbrauc Bugu. Nu, mēs Zīkin. Jā, vienalga, mums ir atbrauc tie divi. Neviens nestās, kas ir Zviedriem, Somiem, tur Čehiem un tā tālāk. No kurienes tas ir radies? No padomu laikiem?
Varbūt tās kaut kur, varbūt savā laikā mēs varbūt tās tā krasi sākām uzreiz, kad mēs iegājām A grupā, ja uzreiz vienkārši tā bija cits tā tas modus, kā spēlēt, ja mēs palikām aiz pirmā sešinieka. Uzreiz ja? 7. vieta uzreiz bija. Jā, saprot, uzreiz likās, wow, mēs izgājām augšā, mēs ar tiem grandiem, mēs tur ar Zviedriem neišķirta, Kanāda neišķirta, tie bija divi finālisti, ja. Kaut kur uzreiz nākamā reize tu atkal kādu spēcīgo komandu apspēlēji, ja, bet arī pašā laikā mēs, nu, ja tā paskatās to garāku posmu, mēs visu laiku pa vienu vietu ņemamies, ja. Un jā, nu tā, no vienas puses jau it kā labi, ka tev it kā visu laiku tu zini, ka no tevim gaida to, ka tu arī sev motivē, tu sev zini, saspriezi, ka jācīnās ir, ja, bet, nu, arī pašā laikā ļoti daudz faktori ir, lai tu tos grandus apspēlētu. Ja? Tev saka, tur tev jāsakrīt, jo tu zini viennozīmīgi, ka tur tāpatās ir labāk. Ja? Tā kā saka runas, ja, amerikāņi, vot, tie bija ņemami. Ja? Nu, bet tu paskaties amerikāņiem 7 pirmā raunda drafti, ja? Viņiem visi NHL spēlētāji. Ja? Nu, labi, viņi nav pirmās maiņas spēlētāji, viņi nav kaut kādā... Bet viņi ir NHL spēlētāji. Jones, jā, tas ir zvaigzne, jā. Hughes, nākamais prospekts, jā. Svēmans arī vārši. Jā, nu, saprot, nu, protams, jācīnās ar visiem ir. Es tāpēc saku, tas ir tā, ka tev tas jānotur, tev vajag tā, ka tu notur, ka tev vārtsāks pavēl, ka tu labi izveido to, jā, un tad kaut kur caur tiem momentiem, momenta realizācija, jā, tu zini viennozīmīgi, ka tie momenti tev būs mazāk nekā pretiniekam, ja tā realizācija tanī spēlē atbilst, nu, tad tu cīnies, jā. Un ja tu paskaties kaut te iepriekšējo gadu, ka Kanāda apspēlē, ja. Nu tur jau Kanāda dominēja, ja, mēs divi pretuzbrukumi, divi goli, ja, un tu sēdi, nu aizsargāt un ķer visu, un protams, forši, ja, bet nu tas ir tā sakartība, tas nevar būt tā regulāri, ja. Tas ir, nu, tam jāgatavojas, jācenšas tā spēlēt, jācenšas no katras komandas kaut kādu punktu dabūt, ja. Bet nu ļoti daudz faktoru stāv tas kopā, ja, kā tev saiet viss tas, bet nu Bet tā 10. Vieta ir Latvijas izlases, nu, vieta pasaulē, un veiksmes faktorā mēs varam tikt 4. Finālā. Nu, vienmēr jau veiksmes faktors ir tad, ja mēs 4. Finālā tiekam. Ja ceļš šogad bija tā, ka nu, mūsu grupa bija, mēs jau pagājušajā gadā jau visi teica, ja, mums 4 top komandas, starp kurām mums, jā, otrā komanda, otrā grupā ir viena, praktiski, nu, labi, šveicieši tad arī top 6 ietiešana, nu, divas, jā. Un tur ir tā konkurence starp tām divām vietām, pārējām ir bija krietni lielāka. Teiksim, kurām tu it kā, nu, visi gaida, ka ar viņām tu var spēlēt. No Dānija jūs spēlēt olimpiādē. Kaut te tādī pašā laikā, kā mēs redzam, nu, katrai komandai, vienai komandai sanāk, vienai nesanāk. Ja? Ja? Un tie paši vācieši. Tur iepriekšējā olimpiādē sudrabi, ja? Pēc tam netiek iekšā. Ja? Nu, tāpēc jau tās komandas ir tā, nu, kad kaut kur tev sakrītās zvaigznes, jā, tev iet un ķerās un iet viss, jā, un cita ne. Klausies, cik mēs tālu esam līdz izkrišanai un uzspēlēt ar Lietuvu? Baig daudz lietuviešu. Nu, labāk, to negribētos pieminēt. Nē, jā, bet ir daudz lietuviešu, ka bija 1-3 Lielbritānija, viņš saka, jā. Mēs jau jūs gaidām. Bet grupa nu Latvija Lietuva hokeja, es domāju, tas būtu lielākais saldēts ēdiens. Labāk basketbolā. Tāpēc, nē, tas ir no basketbola. Nē, nu, protams, vienmēr ir tā zemapziņā tā sajūta. Ja, kad, nu, bet cik tālu mēs esam tur? Tik tālu, lai mēs tiktu 4. Finālā, tāpat tās arī lai izkrist. Ja. Līmenis ir cēlējis? Nu, līmenis ir visur cēlējis. Nu, nu, runāsim atklāt, un, piemēram, to tā Anglija. Nu, liekas, nu, kas ir Anglija? Anglija 16 komandas virslīgā. 16. Tātad, ja tu pareiķi vienkārši 16 komandas virslīgā, 25 spēlētāju komandā, cik tev kandidāti ir, lai tu varētu izvēlēties? No Ziemeļamerikas piebrauc. Kas, nu, vienalga kaut kā, nu, piebrauc kaut kā. Nav grandi, nav nekas, bet tev ir izvēle, teiksim, kas spēlē normāli savu regulāru čempionātu, kurā, teiksim, Latvijas izlases spēlētāji labprāt, ja kādam piedāvāt, es domāju, viņš braukt spēlēt, ja piedāvāt. Ja? Un tā tu var jebkuru valsti paņem Austriju. Ja? Nu, tu tiec arī Austrijas virslīgā, kā ārzemnieks. Nu, es nezinu, kāds tiks, kāds netiks, bet tas ir liela konkurence. Trīs latvieši tikai Austrijas līgā. Tas ir liela konkurence, ja? Austrijas līgā tikt iekšā. Ja? Un Austrijas savs čempionāts, pusē viņam tā Alpu līga zemāk. Ja? Viņam atkal ir savu kaut kāds 150 kandidāti, lai viņi nav nekāda granda, bet viņiem ir tāda vidējā, tāda stabilā masa. Ja?
mums varbūt tās ir kāds, nu, teiksim, augstāks klases, tev viņi jāsaliek, lai viņi harmonē, lai viņš labās fiziskās stāvoklī būtu un tā, kad, nu, mums ir mazāk tas, mums ir 7 komandas Latvijas čempionātā, ja. Pagaidi, bet tad pa Latvijas čempionātu interesanti parunāties. Tu, nē, tu, kā tu redzi vispār, kā tas Latvijas hokejs varētu attīstīties? Nu, Rīgas Dinamo ir prom tagad skaidrs uz ilgiem laikiem. Es tad dzirdēju arī, ka teica, ka nākošu gadu varētu izveidoties, tur parādīties pat Kurbats. Varētu, nu, Kurbats par... nebūs. Nebūs, ja? Nu, kaut kādā veidā. Nu, izveidot nu, tādu kaut cik konkurētspējīgi Latvijas čempionātu. Kā tu redzi? Vispār redzi? Nu, bet tu kā treneris, tu esi interesēts, lai tie spēlētāji kaut kur spēlē. Protams, es esmu interesēts kaut kur spēlēt. Nu, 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 nu. Bet ja viņi nav, kur viņus neviens neņem, tad kur viņi spēlēs? Latvijā? Nu, tas ir tā problēma. Tā problēma jau ir velkās ar gadiem, jo es uzskatu, ka lielākā skāra tika taisīta savu Rīgas Dinamo. Mēs pēdējos 5 gados mēs neko neizveidojam uz, kā izlases bāzi. Tas bija kā biznesa projekts, kurā dominēja ārzemnieki un nedominēja latvieši. Ja, kad tu varēji, teiksim, spiediens jau nekāds nebija. Nu, pēdējos cik 7, cik gadus Rīgas Dinamo netiek play-offos. Ja. Tas nav svarīgi. Jā. Nē, bet tās, ja tu, ja tu uzlikt, uzlikt, piemēram, tā kā nu, Amerikā, tā kā Toronto, ja, tur, ka parakstīja, kad šitot Babcock parakstīja līgumu, 7 gadu līgumu, teica, pirmie 3 gadi mums neinteresē, tu būvē komandu, lai pēc tam mēs tiktu play-offos un dabūtu medaļas. Ja. Tāpat jau ar to Rīgas Dinamo, tu vari teikt, labi, mēs vienu gadu norakstam, bet ņemam savējos, paņemam tur 2-3 ārzemniekus. Vienīgais jautājums, vai, vai tu akceptēsi skatītāji, ja, tad ir brīdī, kad skatītāji ir nacionālā ja, jautājuma, ka tu atkal zau, bet, bet es saku viegli runāt, ka tas pagājis, ja, jo plus jau nekāds nebija. Plus jau tu izmanto visu ārzemnieks un vietējie, vietējies, teiksim, meklē kaut kur Eiropā, varēdam spēlēt Latvijā, ja, tad ir pašā KHL līmenī, ja, kaut kādā paskaties mums. Dzierkals, Krastenbergs, abi Bukarti, Balinskis, Jaks, viņi visi spēlē kaut kur. To pašu tu viņus visus varēs savākt vienā komandā. Ja? Un es domāju, ka naudas ziņā, nu, es negribu runāt par to, bet man liekas, ka nebija nekas vairāk, kā tu samaksāji tiem ārzemniekiem. Bet atkal jautājums, nav, ko, ko tu gribēji. Nav interesē. Tāpēc saku, un ja tas tā bāzes komanda būtu, tad es domāju, ar tiem gadiem būtu jau kaut kas pievilcies mums klāt. Ja? Tā mums būtu vieglāk, protams, ja tā ir izjukti, ja? Bet varbūt viņiem tas status, nu, tad to pašu kaut kā tā, kā tā ir pieteicis Mestis līgu, ja? Bet varbūt tas tad uz tās bāzes to komandu varētu vienkārši noņemt nost. Bet tur jaunieši, es domāju, jaunieši. Nu, tur brauks. Nē, nu, Mestis lielā līdzi. Komanda tagad laikam arī būs. Nu, it kā pro... It kā, Zemgal, jā. Jā, nu, tā varētu zem tās Zemgals, piemēram, to stāvēt, kas no Dinamo, kas netiek, varētu pārmest tur, jā, tā kā izlases bāzes. Nu, kā variants būtu, jā. Nu, tāpēc man man to var diskutēt ļoti ilgi. Man pat, pat nav atbildi, kā, kā un kas, ja, jo tas viss vispār finansiāli, ko, ko, ko var piedāvāt, kā. Nu. Vieglāk Krievu naudu vieglāk tērēt nekā Latvijā savākt savējo, tas ir skaidrs arī. Tas tā laikam ir. Laik, ļoti, mēs, ir bet es gribēju beigās varbūt uzdot par patriotisko pusi. Nu, piemēram, es skatos televīzoru, skatos čaļu, nu, komanda palikusi nu, ļoti patriotiski. Tu esi dzirdi pēc himnas, kā viņi himnu dzied, kā viņi attiec, droši vien itāļu futbolu saskatījušies, ja, kur dzied viskaļāk un viskaļāk. Kā tu, es atceros, tavā laikā varbūt pēc tam vēlāk daudz pat nu, vispār himnu nedziedāja. Nu, kā, ir kā ir samainīsies vispār viss šis te komandas iekšēji? Latviešu vairāk, nē, tāpēc? Patriotisms, patriotisms, jā, nu, teiksim, protams, ka latviešu. Tajad mums bija komandā, kas mums bija, Artūrs Kulde, jā. Krievis, runāju, bet viņš jau ir Latvijas komandā. Jā, nu, un Jānis Jaks, jā, kas arī it kā, nu, Krievis, nu, Jānis? Kā, nu, nē, nu, pārējie viss, viss ir. Protams, protams, viss samainījās, jā, bet tas patriotisms, es domāju, mūsu laikos arī bija, jā, vienkārši mums bija vairāk, teiksim, bet himnis nedziedāja. Nedziedāja, jā, jo, nu, zin kā, cits, pa... cits, saprot, tas ir tā iekšēji, es domāju, ka varbūt tās iekšēji tu viņu dziedi, jā, cits parāda ārēji, ka tu dziedi līdzi, jā, cits, nu, vai arī kautrējās dziedāt? Varbūt tās. Nu, es nezinu. Varbūt tas, nezinu vārdus, jā. Ja? Varbūt tu pēkšņi, jā, varbūt kaut kādu vārdu. Varbūt nezinu meldiņas. Jā, tu dzied. Baidies izgāsties. Ja? Nu, tas esam citu mūsu Latvijas krieviem, ka viņi tas, ļoti nepārliecināti. Nu, teiksim, nu tā ir. Nu, nu, mēs visi iekšējo tu dzied līdzi, jā, vienkārši tu varbūt neizrādi to. Jā, bet nebija tā, ka viņi tomēr, nu, tādu, nu, tajā laikā tur tomēr bija tā, nu, ka tu
Krievus mēs uzskatījām, nu, ka viņi nu, nekas kaitīgs nav, tagad jau bišķi situācija nomainīsies. Toreiz tā nebija, ka tie Krievi arī bija tādi pusvaķņiki tur tādi komandi? Nē, zini, es tev teikšu tā, ka agrāk vispār, teiksim, tā svinēšana, tā uzvara nebija tik emocionāla, kā tas ir tagad. Nu, ar ko tas saistīts? Nu, tā mums audzināja. Nu, atceries, ka... Nu, jā, nu, mums padomu savienību. Mums tā audzināja. Mums jau nebija savu dzimteni. Paskaries, piemēram, superserijas 72. Gads, kā svin kanādieši, kad jā, kā, dom, Krievi, kā Krievi svinēja. Ja? Un tā mums audzināja. Un mēs sākām, man liekas, ar šito to himnas dziedāšanu un to stāvēšanu pēc uzvarām, man liekas, pēc 2000. Gada, kad mēs apspēdām Krieviju. Tā jā, Pēterburgā. Jā, tā mēs pieši konstatējām, vau, mēs tā maz valsts apspēdām grandus, jā. Un tas kaut kā saliedēja. Un kopš tā, man liekas, tā, tas tā, man liekas, jo pirms tā mēs neatceros, ka mēs dikti tā, nu, pat kaut kādu uzvaru dikti līksmotu, jā, mēs, jā, nu, forši mēs uzvarējām, mēs priecājāmies, jā, bet vienmēr, nu, stāvējām, nu, klausījāmies, tad tas likās tā, ka kaut kas tāds tika izdarīts, kaut kas neiespējams, jā, un tad kaut kā tas automāts likās, bah, taču, nu, mēs esam to izdarījuši, jā, un, man liekas, tas bija tas dzinējs, tas 2000. Gads, kas mēs tā kā samainījāmies, kad puiši sāka dziedāt līdz, ka pēc katras uzvaras sāka apķerties, jā, arī cits komandas to pieķer, jo cits komandas jau arī agrāk tā nedarīja. Nu, man tā grūti, tas ir jāskatās statistika, jā, jāskatās video, jā, bet man liekas, 2000. Gads bija tas, ka mēs pirmo pagriezienu punktu sākām, jā, ka mēs sākām tā, teiksim, to patiešām novērtēt un svinēt to un tā. Jo pirms tam bija tas tā, nu, likās, nu, iemet, zin kā, nu, forši uzsit pa cimdiņu, zin kā, noiet. Tāpat tās jau agrāk nekad nebija tā, ka pēc iemestā gola visi iet gar bortu un vēl katrs ar katru sasitās agrāk tur tie piecinieks pienāca. Jā, pienāca, čau, čau. Un tā mainīties, un viss, nu, tā bija. Nekas nebija noticis, gola iemet. Bet tas vēl NHL nāca šitas, jā. Jā, jā. Tāpēc saka, tu pārņem, tu skaties. Tanī brīdī tev varbūt tā informācija tik mazi, tu tā, nu, mēs tā darījām, tā, nu, atnāc, nomainās uz solījumu, sēdi tur, malāc, iemet. Zin, tās emocijas bija tā kā slēptas, tā kā varbūt baidies viņas parādīt, jo baidies varbūt tās nākamā maiņā iztaisīt kļūdu, un tad paties, ko tu tur priecājies, koncentrējies nākamā maiņā. Nu jā, bet tā ir. Tas kaut kas bija tās, ja, ka tu tur iemet, tu domā, oh, tur šitāds tev, un tur zin kā. Otārs jau neatceros tos laiks, kā bija. Es atceros, kad NHL, ka mēs tā supersērija bija, ka es Grandam Fjūram iemet golu, es dzertu viesnīcā sēžam, lobijā tur. Es saku, bā, tāds notikums, jā. Iet garam Vorobjovs, ko tu priecājies? Es saku, ka šitāds spēle tu vairāk nespēlēsi. Zin kā, un tad tu zin kā uzreiz tā. Es nezinu, kas tas bija domāt, kā joks vai ne, bet tenī brīdī man likās, bā. Bet tas bija krievu laiks. Es zin kā uzreiz man tā likās tā. Nolik vietā. Jā, nolik domāju, vietā. Vai viņš domāja nopietni vai nenopietni, jā, vai kā tas ir. Tad man patiešām domāt par savu spēli, ka es kaut ko ne tā es izdarīs, vai tomēr tas bija kā joks, jo tās, nu, es saku, tad likās, nu, tie bija citi laiki, tad ir savādāk, teiksim. Protams, gribās tās emocijas, lai emocijas visiem ir, un šogad es uzskatu par to patriotismu, kad pēc Austrijas spēles, ja, kad dziedāja. Visi zāli dziedāja. Tas bija fantastiski. Pat šitā nav dziedāts Latvijā. Es saku, tie skatītāji vai aizbrauc savu naudu pat tērē. Pat Latvijā nebija, pēc uzvaras arī nedziedāja vismaz tik skaļi, tik skaidri. Tāda emocionāli. Nedziedāja, kā tas bija pret Austrijas spēles, kad tu stāvēji, tad likās, tas un it kā, nu, zāle jau nebija pārpildīta, cik tur 8000, tie bija 13 iet, tā kā viņi izskatās tagad pustukši, ja, bet tā skaņa, kas nācas, bija likās, Nu, ko, Lotār, tev ir kāds pēdējais jautājums? Ja? Jā, kad jāsniedz verdikts par padarīto federācijai? Nu, es nezinu, tā kāds viņš izskatās, tev ir tāda lapi? Vai prezentācija, PowerPoint? Nu, mēs vēl tagad nekādā mēs tev novērtējām. Nē, tu jau visu izstāstīji mums ļoti. Nē, nu, tagad, es domāju, tagad ir tāpatās tie fināli iet un prezentēs, un viņi laikam lēms par to, kur tas pasaules čempionāts notiks. Nu, kaut kad jūnija mēnesī, laikam, mums ir balds. Valdes sēd, bet man ir līgums. Tu zini, kādi ir Latvijas vispār līgumi? Nu, protams, viss kaut kas ir, jā, bet nu, es uzskatu, ka puiši padarījuši labu darbu. Es uzskatu, ka viņi padarījuši labu darbu, protams, ja mēs gribas vairāk un gribas to, bet kā es teicu, mums bija faktori, kam mēs tikām pāri, man priecēja tas, ka mēs vinnējām visas tās spēles, kuras bija jāvinā. Jūs esat vienkārši palikuši mentāli stiprāki.
Teiksim tā, jā. Es tā, man varbūt, tā liekas. Varbūt tās tā spēle, tā spēle nebija tāda, jā, bet mēs paņēmām to, ko mums bija jāņem. Jā? Un tas, teiksim, tas nākamais solis ir paņemt tas, kas tev jāņem, un mēģināt kaut ko pieķert. Nu, tā kā mēs sakam, zin, tik cik ir tikt uz ceturē finālu vai izkrist, tas, vo, tas ir tā starpa, ka tu visai ar viņu balansē. Jā? Tā kā, pieņem kaut kādā tieši pašas Kazakas. Ja? Kazak pagājuši ir fantastiski spēlē, pēdējā spēlē vajag apsveikt Norvēģis, lai viņi tikt iekšā, viņi netiek. Šogad viņi visiem zaudē. Kaut kādā tas ir Baris Bāzes komandas, KHL spēlē. Jā, nu saprot, tas ir tas, tā ir tā nestabilitāte tām visām komandām, kas spēlē tenī, nu, tenī apakšējā daļā. Jā, jo, teiksim, es uzskatu, ka nu, vai Vācija un Šveica, viņas ir aizgājuši tomēr uz augšu. Jā. Viņas ir aizgājuši uz augšu, viņas ir stabili pirmajā astotniekā iekšā. Slovāki ir gada gada. Pamazām, ja to pauģi mainīja. Viņam nāk, jā, viņam ir, tā kā šogad arī piebrauc, tur tas Tatārs piebrauc krāt, kas uzreiz deva baigo impulsu. Jā, tas ir NHL, teiksim, nu, tāda laba zvaigzne. No Slovākiem lielākā. Jā, viņš uzreiz piebrauc, pēc viņš tenī svarīgā spēlēs var pret Dāņiem, uzreiz cik divas sadeva, jā, uzreiz, nu, tā ir tā meistrība, kas arī viņus izvilk uz to ceturtdaļu finālu. Nebūtu tāds Tatārs, nu, tu nezini, jā, jo Dāņiem paši pa sevi spēcīga komanda, viņiem arī ir NHL spēlētāji, viņiem ir spēlētāji, kas no NHL ir atbraukši, labi, viņi vecāki ir, jā, bet viņiem ir savu pieredzi NHL, teiksim, Es uzskatu, ka komanda ir stabilāka, ja tev ir bijuši spēlētāji augšā, lai viņš ir vecāks, bet viņš brauc no tās augšu bāzes, viņš jau tā pieredze viņam ir, jā, ne kā tie, kas iet uz augšu, viņš vēl tā augšā nav tic, viņš vēl nezin, kā tas ir, jā. Nu, un pēdējais jautājums, kurš būs pasaules čempions? Ā, tas ir labs jautājums. Zini kā, nu… Nu, saka vienu, uzreiz vienu. Man neinteresē piecas. Nu, es nu, biju jā, tas savu spēli, biju domājis visu laiku. Jā. Nu, tagad padomā, jā. Un es teikšu, nu, es pateikšu, ka Zviedri. Nu, man diezgan sakrit. Es atteicu, Zviedri būs čempioni, tā kā mums. Jā, jā jo, redzēsim. Man likās Somi. Jā, būs Somi. Teiksim tā, ja mēs spriežam par to, man patīk Zviedriem, ka viņam ir mazliet mikslis no Somiem. Viņi ir tomēr vairāk tāda action komanda. Somi ir, nu, viņam tas izstrādāts, tā sistēma, kur viņam pilnīgi nav, ko pa viņam runā. Pasīvais hokejs, aktīvais hokejs. Viņi pie tāda hokeja spēlē un visi spēlē, un tu zini, ka, teiksim, trenerim, kas ir stāv, tur viegli stāvētais bortu, tu zini, ka viņi visi zina, ko darīt. Ja? Tas viss balstās uz meistrību, vai tur iemet vai neiemet, bet viņi katrs zina, tanī brīdī mēs atējam, tanī mēs atdodam pret, tā kā pret mums. Ja? Viņi mums atdod, mēs viņiem atdodam, ja? Tur tos iesākums. Ja? Un tam mēs šitā te, kurš kuru. Ja? Tad Zviedri ir mazliet viņa aktīvāk, Zviedri kaut kur viņa pārēja, bet viņa pašā laikā viņiem gribās savu meistrību parādīt, viņi kaut kur iet, kanādieši atkal iet pārāk. Ja? Viņi iet visu, kaut kā pirmais gads, man liekas, arī olimpiādē, man liekas, arī bija, ka Kanādas pirmo reizi redz, ka Kanāda spēlē aizsardzības hokeju. Ka viņi zaudējo tripu uzbrukumā, viņi neturpina agresīvi spiest, viņi uzreiz atiet vidējā zonā un atdod pretiniekam, teiksim, iesākšanas to fāzi, ja. Viņi atiet amerikāņi ir palikuši vēl pie tā Ziemeļamerikas hokeja, jo tur ir, nu, jaunāki spēlētāji, varbūt vairāk prast, viņi mēģina spēlēt agresīvāk un vairāk kaut kur pret spēcīgu komandu viņiem iziet, pretinieks iziet cauri un dabūt tos pretuzbrukums, ja, bet Zviedriem tas miksls ir... Tu pateici par Zviedriem. Paldies liels, ka tu atradi laiku atnākt parunāties. Saruna bija ļoti interesanta, es domāju, arī mūsu skatītājiem ļoti patiks, jo, teiksim, preskonferences, ja. Tur pafilozofēt mēs nevaram, ja. Šeit mēs runājam par detaļām, par kaut kādām tādām, ko mūsu skatītājs, varbūt nemaz hokeja skatītājs, nezinu. Arī es novēlu tev veiksmi, un no, došai nākošu gadu tikai tie lielie mači. Olimpiāds jau nav vairāk pa starpai. Tagad tev gads ir, kas saka, jāgaida. Jā, varbūt tās vairāk lēzerāks gads ir paskatīties, kas ir starp jaunajiem. Jā. Nu, tagad vairāk varēs pētīt. Vairāk varēs pētīt, vienīgais problēma mazliet ir tāda, kad es nedabūnu papētīt tos, kas Amerikā ir. Tas ir tas problēma. Šogad nu, lai vēl biļets brauks skatīties. Nu jā, tas čempionāts ilgāk iet, jo ir jau daudz, ļoti daudz mūsu puiši, kas spēlē Ziemeļamerikā. Nu, Ziemeļamerikā, novembris, decembris varēs brauks papētīt. Izrausim viņus ārā, jā, lai viņi pēc. Ok, paldies skatītāji, un ja jums patīk, liekat laikus un sekojiet mūsu kanālam William Hill TV. Uz redzēšanos!
Vislabāk. Savarbībā ar William Hill.